Kultūras ministrija gaismas pils būvnieku prasību pret valsti uzskata par pilnīgi nepamatotu. Tās ieskatā bez gandrīz 200 miljoniem eiro, ko būvnieki par Nacionālās bibliotēkas celtniecību jau saņēmuši, vairāk viņiem nepienākas. Tikmēr būvnieki norāda, prasības apmērs varētu vēl pieaugt. Un stāstā Neta Bērtule. Par to, ka trīs Nacionālās bibliotēkas būvnieki – Reon Res, Konto Būve un RBS Skals, jeb visi kopā Nacionālā būvkompānija apvienība – uzskata, ka valsts tai par gaismas pils celtniecību palikusi parādā, Latvijas televīzijas raidījums de facto ziņoja jau pirms gada. Tomēr strīdu nav izdevies atrisināt sarunu ceļā un būvnieki vērsušies tiesā par 11,5 miljonu eiro piedziņu no valsts. Nesaskaņas ir par kopējās darījuma summas pārēķinu krīzes laikā. Būvnieku prāt, reālās celtniecības izmaksas nav samazinājušās tik ļoti, kā rāda ēnu ekonomikas ietekmētie dati par strādnieku algu kritumu. Kultūras ministri uzskata, ka darbspēka izmaksas ir strādnieka algas izmaksas. Būvnieks saka, nevar būt strādnieka darbspēka izmaksas jāskatās, ir būvniecības darbaspēka izmaksas. Tie ir pilnīgi dažādi koeficienti. Kultūras ministrija par savu pozīciju ir pārliecināta. Kultūras ministrija maksāt var tikai tā, kā tas ir paredzēts līgumā, un precīzi atbilstoši līguma nosacījumiem arī samaksa ir veikta. Un katru rēķinu pārbaudīja arī mūsu noliektie inženieri Hill International. Pērn de facto sižetā projektā pieecinātais būvuzrauks norādīja, ka arī pēc veiktā pārēķina samaksa būvniekiem bijusi pat virs tirgus cenas Latvijā. Sazvanīt šodien, gaismas pils būvuzrauks no Hill International norāda, ka vairs nav pilnvarots komentēt uzņēmumu pozīciju šajā jautājumā, tomēr, ja vadība atļaus, varbūt varētu to darīt turpmākajās dienās. Vienlaikus būvuzrauks uzsver, ka par spīti jau ieilgušajam konfliktam šāds būvnieku solis viņam ir pārsteigums, jo darījums starp būvniekiem un valsti esot bijis pilnībā pabeigts. Interesanti, ka ja vēl pērn būvnieki uzskatīja valstiem palikusi parādā 22 miljonus eiro, prasība tiesā ir par divreiz mazāku summu. Summu prāvas laikā var arī papildināt, kas iespējams varbūt arī tiks darīts, bet sākotnēji tika izvēlēta taktika, ka paņem to summu, par ko vispār nevar būt strīdi, jo viņai ir pierādījumi vienkārši kaudzē. Tiesa lietu sāks skatīt šī gada septembra vidū. Aneta Bērtule, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.